Štuka par bazaru, respekts un promo. Zelta olis no Baltikovo. Štuka par bazaru, respekts un promo. Un zelta olis no Baltikovo. Uztaisam troksni! Jā, nu ko, šajā vakarā mums tiešām Baltikovo ir pieslēdzies kā atbalstītājs, tāpēc vairāk kārtīgi mēs viņu pieminēsim un arī, tā teikt, integrēsim, bet svarīgi ir pieminēt, ka arī ar būvniecības ABC mēs kārtīgi uzgrillēsim šodien gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Tieši tā. Un kāds pēc kāda no balzi raundiem dosies mājās jaunās skedās, tā kā paldies mūsu atbalstītājiem. Jā, šajā vakarā šis vakars ir unikāls, mēs varam mazliet pagriezt klusāk bītu, jo šis ir jādzird, šis vakars ir unikāls ar to, ka pirmo reizi, es jau minēju, battle vēsturē visi reperi skaitīs tikai uz Latvijā radītiem bītiem. Uztaisam troksni! Otra lieta, kā jau Raimonds minēja, dalībnieki cīnīsies ne tikai par štuku, ne tikai par respektu, ne tikai par dažādām balvām, bet arī pirmo reizi par īstu zelta blingu. Uztaisam aplausu! Es jau minēju, ka ja būtu šitādi jāiet piekdienā uz klubu, tad tu sestdien toču mājās neatnāktu. Tu vari parādīt baigi visiem, parādīt smagais, visiem. Baigi smagais, knapi velkosies te. Bet šis brīdis ir klāt. Mēs oficiāli sākam šī gada lielo betlu štuka un zelta olas par bazāru. Šajā brīdī mēs gribam, protams, arī sagairīt žūriju, kas šādā sastāvā nekad nav bijusi šeit Grīziņkalnā. Ar jūsu aplausiem, Mr. Strīš štukas par bazāru, brīvrunu bazuka, rīmju terminators, kurš ir back, un tas ir Abra! Uztaisam troksni! Ar jūsu aplausiem 371 battle finālists, panču diriģents un Spotify klausījums Strauss čempions, tas ir Rots! Ar jūsu aplausiem Latvijas rapa leģenda, kas stāv ne tikai pie saknēm, bet joprojām arī pie galotnēm, un tas ir Gustavo! Ir tāds sens teiciens, kas bija pirmais? Vista vai ola? Un kā tu domā, kurš bija pirmais? Es nezinu, to mēs līdās noskaidrosim. Jums skanēs beats, katram būs trīs piegājieni pa divām rindām. Punchlines vai nu par pretinieku, kā olu vai kā vistu, vai arī paceļot sevi, cik tu esi krūts, kā vista vai kā ola. DJ liec beatu! Yeah! Ok! Liricisti, vistas, kārts, battles, solas. Es esmu kā jums nav, es esmu ļoti lielas solas. Tu esi ļoti lielas solas, bet tagad man liekas, ka burlak tev vajadzētu nakt uz to vistu skolu. Ej jau vecīt, plačai, ko jau esi dirāšu vecīt, nevajag rokas, bet tev šitiem džekiem viņiem nav īstas solas. Jau, mēs esam vistas, smunuza vistas, jums nav nekas, jūs esat tols, saspiežu plik, bļakš. Kurš bija pirmais, vistas vai olas, jūs esat tie, kas bērns arā dod, jo zinat kā, jūs esat kā sieviete stāvokli, jā. Es esmu vista, es jūs šodien izdēšu. Mūsu komandu šodien vinnēs, mums nav vairāk izvēles. Ej, štuka tagad, jo tu zini, esam balvās. Jūs esat vistas, mums ir olas, bet jūs laižaties tik spalvās. Klau, klau, zini, kā te ir tikai skauti. Te ir īsti džeki un tie ir pauti. Tie nav pauti, jūs jau esat rauti. Tu esi vista, es tev kautu, pēc tam apēstu uz pannas. Jā, mēs esam vistas, jo mēs Džeki jūs te radām. Mēs te skaitam rindas labas, bet jūs mājās viņas rakstat. Ko mēs te rakstīši, tie tev Džeki jau apzīs. Un šitās vistas es mētu uz pannas, ko tu ir te darīt? Paskaties man acīs, kad tu runā ar radītāju. Es tagad pateikšu taisnību, tagad tu sauc man par mācītāju. Visi stilbiņi tagad te cepās šoki. Domā, ka viņi te atnāks, izdesīs battle un parādīs, ko māk. Bet veču, kas saku, jums nesanāk. Šodien priekšā man te mazas solas, var te redzēt, nav pabeiguši vidusskolas. Zini, izpīpēju vienu cīgu tā kā lūzija. Tu saki, esat radītāji, mēs esam evolūcija. Klau, tie ir tie čaļi, kas libenā liet un saka brālīt, brālīt. Kad es tev mestu te ar rolām, tagad jau tu krist. Burnak, burnak, jā, te pabeig.
tie ir tie čaļi, kas saka brālīt, brālīt. Es saku, tie ir dibenā līdei, kas saka cālīt, cālīt. Jā, kad mēs tu esi ar olām tagad nosjaut, ja tu kristu. Tu esi stulbs, stulbs cilvēks, tu esi stulbāks jau par vistu. Stulbāks nekā vista, bet es vismaz neesi tupi, brāli. Jo jūs esat olas, jā, jūs vienkārši esat tupi, jā. Tupi, tupi, un es tev varu tagad aiztais muti krupi. Un nerepoju tagad neviens no jums, to jūs repojat slikti. Pagā, tu esi sola, es tev tikko sajūtu sūdi. Tikt līdz mūsu līmenim jums attīstīties evolūciju, tas būs grūti. Večuk, jūs esat vistas, kas tagad klaigāt sāks. Večuk, zini, ka visas solas jūs paņems tagad un sakurinās. Šodien pretī olas, tas būs labs brokasts. Es vienkārši visus jūs satīšu, tas būs mokas. Labas brokastis, jo večuk ar proteīnu sitot. Kā jūs esat vēļu purni, bet jūs nevarat nemaz lidot. Klau! Ir vistas un ir vistu olas. Šitie čūras tagad acis tīzli jābola. Vistas vai olas, vistas vai olas, vistas vai olas. Sakam, olas, olas dzird! Vistas vai olas, vistas vai olas, vistas vai olas. Un visi kopā olas dzird, olas! Un mēs esam troksti! Olas! Ko? Olas! Ko? Olas! Olas! Ok, ok! Yes, sir! Burlaks, jā, uzreiz. Tā iekāp teikt, no olas gaiļa platformā, uzreiz no laktas mauts. Okay. Uztaisam troksni visiem dalībniekiem. Šis būs pirmais uzdevums, kurā jūs vērtēs. Pirmā diena, jeb medaļas puses. Visi astoņi dalībnieki tiks sadalīti pa pāriem, un katrs nonāks kādā profesijā. Vienam ies labi, otram ies slikti. Jūs skaitīsiet pa četrām rindām, četras reizes. Jums būs pirmā dienas sētnieka amatā. DJ, let's go! Jau bija tāda diena, pienāca tā sētnieka diena. Jau slauka man tā stils, es domāju, atkal strādāšu te viens. Bet pienāci tu un es tās domāju, akmens dievs. Akmens dievs, tā ir tukša pudele, ne tur palikt nedaudz pār. Paņem slotu, lidoj tālu tagad. Paskaties uz mani, nevajag algu mani. Es vienkārši gribu, lai šeit tīrs un tu saprastu mani. Jā, man ir baigi slikti, man pat algu nemaz nemaksā. Es strādāju, dodu depozītu, bet man nesagāja. Es gribēju pudeli vienu, bet atradu te trīs. Un es domāju, kāpēc man tagad nesagāja pa dzīvi. Kādā veidā tev tur nesagāja pēc dzīvi? Ja tev ir trīs pudeles, tad tu vari aliņu atļauties brīvi. Ar savu atlaidu, ar to, kā tīri dzīvi. Un tagad paskaties uz mani, man ir smaids un smīns. Man nav smaids, es atnācu te bēdīgi. Satakal es tev atnācu, baložu uz te bēdīt. Es lauku ielas, bet es satarp miskas te paskaties. Tur ir bepantēns. Tur ir bepantēns, bet es neticu tev. Nekad nepieskāries kaut kam, kas jau ir pieskāries pēc zemes. Tāpēc slauku visu prom, man ir stundas likme. Nekad neiešu prom, visu dzīvi maksās man čist. Maksās man čist, nu tas ir čist. Es varu pateikt to, ka esmu bišķi tā apstītis. Sev potīti ar slotas kārtas. Es domāju, kāpēc man vēl šodien šādi nesagāja dejum. Neviens nerunā ar mani, man nav jāatbild uz epistiem. Nav jautājis augsties zvanē, es vienkārši skatos, kā tur čalis virina mēteli, aizslauca viņu projām, jums rajonā nevajag sūds, un vēl joprojām tā. Ej, aplausi! Jā, nu var just, kad iet tāds nākamais solis pēc iesildīšanas, lai nav uzkarstam. Nu ko, pirmo mēs vērtēsim Jaso, 7-8-7. Un šajā brīdī centrā AFK. Žūrijas atzīmes. 7-7-6. Un otrais pāris malks uz priseta bīta. Jums atkal ir pirmā diena jaunā darbā, un jūs būsiet ārsti. Nu, reku, mums ir divi ārstētāji, cerams... Man piestāv, vai ne? Jā. Aiziet! Aiziet! Jo! Es dabūju tagad to doktora grādu, lai varētu tevi te izārstēt. Un veču, kas darīšu, lai glābt tavu dzīvību visu, lai varētu tev izglābt, jē! Vēlas mauc, jo tu esi tik slims, bet es pie tevis ciemos ārstētis, bro. Jāmos, tas man ir par gribējiem gulēt, esmu dakteris atskaptuvē. Tagad atkal man jāstrādā, nesaprotu, kāpēc jāgādā. Slikts darbs, slikta ir alga, nesaprotu, tagad nav bauda, nav jauda. Pēc tam atkal atnāk pie manis Raimonds. Jā, bet naudu dabūsim, tāpēc, ka štuka te kabatā ripos. Ja izārstēšu tevi, tad es nedabūšu stoku, bet tas kā klipos. Jo es zinu, ka nāc man pretī un tevi jārstē daudz. Bet darbs man patīk, jo man maksā tik daudz.
Mans darbs ir tik slikts, jāmostās no rīta un pikts. Pamostos eju uz darbu, saku to, ka tagad atkal čik. Man nogriež algu, nogriež benefits un sociālo apdrošināšanu. Es viņiem saku to, ka laikam jādodas uz kažnam. Nav tik slikti, jā paņem to atvaļinājumu. Jo jāsakrāj to naudu, sakrāj visu, tagad te dabūn to krājumu. Nopērc savu mašīnu, jo tu esi tik labā amatā. Un pastāvi līdzi, ja gribi tik augstāk tajā bakalā. Es gribu strādāt labas darbas, pēc mani pazeminājusi farmaceitu. Ko lai dara? Tagad sūdīgi, es domāju, kuri grupīs. Jā, mani gultā jau jāgulda veci pensionāri. Es viņiem saku, šitas manai galvai pārāk pāri ir. Tas nekas man ļoti patīk, te tagad te glābtos cilvēks. Jo esmu tik liels, esmu es glābē, zinu, ka skaitu tās dienas. Jo gribu būt es varons, Latvijas lepnums. Es zinu, ka tās ir saknes, tāpēc iedot tās saknes, jo. Atnāca Raimonds, domāju, uzspīdēs. Viņš samaksāja man ar uzlīmēm, ar getoniem. Es domāju, piedrās to darbu un ārsts. Aizgāju atpakaļ skolu, koledžā mācījos pēc tam jau solā. Viņiem saku, es labāk būšu sētnieks nekā ārsts. Uztaisam trokšnī! Šeit ir potenciāls. Tāds enerģiskāks, jā, tāds enerģiskāks Dr. Duels te sanāca mums. Burleks gan izstāsts vairāk no morga, tāds bīstamais. Reper kaprats. Nu ko, žuri ir gatavi, mēs vērtēsim Dexteru kā pirmu. Atzīmes. 7-7-7. Aplaus. Un otrais ir Burleks. 9-9-8. Ļoti nopietns pieteikums. Jums ir pirmā diena skolotāja amatā. Viņi ir skolotāji. Izstāst pēc skolotājiem, ne? Es domāju, jā. No gudri viņi izstāst, gudri. Nu ko, atkal visi kopā? Denis Vami izstāst pēc tāda mūsdienīgā, enerģiskā skolotāja. Tāds volantiers kārtīgs. 3-2-1 aiziet! Šodien esmu skolotājs, izskatos ļoti gudrs, jā, ļoti mundrs, bet tu izskaties kā sūds, liekas matemātika toši nerūpī, bet kā tu vari būt matemātikas skolotājs uz beat? Nevar būt matemātikas skolotājs beat, es mācu latviešu valodu, šito es te daru, bet nu sūdīgi šitie skolēni skalo manas smadzenes, jo viņi ir negant mazi dreveļi, es gribu viņus pārbīdīt uz citu klasu kā mēbeles. Izklausās, ka tik viet pārāk slikti šajā dzīvē. Skaties, tagad esmu skolotājs, es tagad mācu rīmēt. Skaties, es skanu tā kā skolotājs. Kamēr tu mēģini iztīrīt okulārus, kur tev nav? Okulāri, kur tev nav, man vakar sadauzīja ar mašīnu. Pēc tam domāju, veču, kāpēc skolu jātinas tik braši. Es pat nesaprotu, vienkārši tagad mani neksie. Nesaprotu, kāpēc viņi visi ir tādi nelieši. Liekas, ka tu esi dārzenis, ko tu vispār dari skolā. Es tevi uzcepu, ka tu vēl biji maza ola. Es prosti bliežu tā kā priekšnieks šajā skolā. Tas ir direktors, tāpēc es bliežu tā kā personīgais lektors. Domāju, ak Dievs, man tak vajag atkal saraut. Es te viņu sasu klasē, bet tu nevar puli paraut. Kā tas vispār ir, veču? Domāju, te pa labi, pa kreis. Nesaprotu, kāpēc visi iet tik greiz. Uz esam trokšnī! Tad pirmo vērtēsim tripī. 7-7-7. Nu, sekmīgs. Bet šajā brīdī visi stārmeši uz Denis Vami. 1-8-8-9. Šajā brīdī mums tomēr jāvērš uzmanība uz šiem diviem brašajiem valmieriešiem, kas sagadījušies uz vienas skatuves. Uztaisam trūksni Čevskim un Paumim. Jums pirmā darba diena būs jaunā Rīgas mēra amatā, jo, kā zināms, vecais mērs atteicās, šitie divi pieteicās. Klau, taisam trakāko troksni, ko? Ei, piedodat man balsi ciet reāli, bet kā citāts ir? Viss ir skaidrs, tev jāmeklē ir smērs. Baumim ir skaidrs, viņš būs labākais mērs. Esmu uzvarējis tevi, Dievs pie deba tev, ev. Saki, kā tev iet, ko? Šodien uzvilku es ļoti glaunu blūzīti, bet tas neizstāst to faktu, ka var man iet arī sūdīgi. Iet man sūdīgi, jo tagad ziņas es tev sūtīju, jo tu esi labāks mērs, jā, bet šuk man iet tik grūti. Tu uzvilki blūzīti, jo tu turi meiteņu krūzīti, tu esi meičuka stilā, viss ir kārtībā, es tev sapu grilā. Jā, tev bija divas rindas, bet ja tu negribi izmantot, tad veču.
es paņemšu viņas. Jo man iet sūdīgi, jā, man tiešām kapatas tukšas. Es zinu, ka vienkārši, bet tagad šaušu es kā puška. Tiešām piedodiet pa balsu. Klau, klau, baumies zina, kad redzēs sevi TV. Baumies zina, kad laiku tagad tērē. Uz tādiem kreisiem tā kā tu, jo tev ir kleita. Zinu, tu neesi džeks, tu esi meita. Nav man kleita, meita arī īsti tā kā neesmu. Bet es tagad labu mēru priekšā sev te neredzu. Lai gan esmu slikts, jo man tāte tikko pateica. Bet tavu mēra vēlēšanas laikam tika sasteiktas. Pa prātu jauc. Baumis ir tas, kas savu vārdu skaisti sauc. Un zini, kā man ir droši liekas, ka baig tīzli balss, ka ne? Uztaisat rotu pie man skat tīzli balss. Jā, balss gan ļoti patīk, slikti. Bet man patīk, okay. Kā dēmons. Okay. Tā kā dēmons, jā, tu mērs tiešām esmu slikts, jā. Un es ceru, ka tu pats arī tam tici, jā. Martīvs jā, ticība. Ticība laba lieta, bet tu esi labs mērs. Nu jā, tev tikai tā savā galvā liekas. Uzsēsam trokšnī! Pirmais tiks vērtēts Baumis. 6, 6, 6. Žūrija satanisti. Uz priekšu. Un tā. 3, 8, 7, 8. Nu, nākamais mums būs excellence rounds. Atļaušos izstāstīt tātad par noteikumiem. Šeit mums labs tā teikt Weber grilliņš. Mēs zinām, ka vasara ir tas periods, kurā dikti mums patīk uzgrillēt. Bet varam vaļā vāku un skatāmies, kas mums tur ir. Mums tur ir 8 pagales. Un mēs zinām, ka kārtīgiem reperim nav lielāks kaifs, kā uzgrillēt otru, citu reperu. Tieši tā. Tu vari izvēlēties, kurš pirmais sāk. Baumi, tev par balsi. Tu drīkst pirmais, jā. Kurš pirmais sāks? AFK. Un tavs uzdevums būs šāds. Minūtes laikā nodisot viņus visus. Jūs esat gatavi? Jau. Jā. Tagad sāksim tenis svami, jā. Es nezinu galīgi, ko tu te dari, bet enerģija tev ir laba. Jā, tu esi labs šuvaks, bet negribas tevi nodrist, vienkārši gribas tevi uzcept un tad uzaist, jo es redzu, ka tava gaļa ļoti smaga. Čevskis, eķ, uz veselību, vai kā tu tur izklausies, es nezinu tavu stage name, bet es vienkārši varu uzreiz pateikt Baumas Ačiņi rap un te tikai balsi. Nāc, uzdejo valsi, es negribu redzēt, kā tu runā, kamēr Čevskis te skaits, Trippy Marks. Vecīt, šitas ir man darbs, es neesmu skarbs. Bet tevi izmetu tepat, tālāk Dexters, jā. Es gribu satikt Didi, gribu parādīt what this button, Didi, da dūdu, bet these nuts. Jā, paskaties, man blakus tur ir jāso. Es tevi varu noķert ar laso. Šis ir rapa rodeo. Un vēlāk beigās man plakas to burlaks. Es labāk pārliktu kurlaks. Jo Geto Games neviens nekad nedzird viņu fucking uzvars. Vai kādu man vēl vajag tagad sadedzināt? Es vienkārši turpinu uz visus jūs uz liesmām te bāri. Jā, man ir vēl vairāki bāri. Ja man, ja es pacelšu štuku, pateikšu šolo un dzīvošu no Baltikovo. Ejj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 j
astoņi. Cienījami, ļoti, ļoti cienījami. Tu arī izvēlēties nākamo, jā. Lūdzu. Let's go. Čevskijs. Nu, aiziet, ej. Ej, jā, tagad man uzdevums te ir vēl viens un es sēdus grants, ne, tu esi tikai sētnieks baumi. Es ar tevi nevarētu kaut kur braukt, jā, tāpēc, ka tev vispār nav tagad te tā balss, jā. Trippy Mark, jā, tu esi diezgan labs, bet tev tā liekas tikai pats, ka tu istabā skaiti, jā, dekstē. Tev ir ļoti atvis flows, bet es zinu, ka es tevi apmēdīšu, it kā tu būtu flows. Flow, flows, jā, tu esi rīsi, jo tu esi balss, tu esi ļoti, ļoti tīri, zini. Puisi, labāk palīdz mājās un nenās man te pretī, jo es tevi atstāšu sarkanu kā bļodā mamma spageti. Jā, AFK, tu esi baltās drēbēs, laikam baltais sēd, bet tu esi baltais, jē, jā, tu esi baltais, jē. Bet es negribu vienkārši tevi redzēt, te, jā, tāpēc tevi ārā es metīšu, un pēc tam pievērsīšos arī šitam čuvakam. Jā, veģak, tu izskaties pēc duraka, jā, tu gribēji izskatīties pēc tupaka, bet izskaties tikai pēc burlaka.
saka, ja tu zaudēs. Ja un cilvēki jau visi man aplaudē. Šitais ir gauzēs, jūs esat žurkas. Jūs skatāties visi pēc turka. Turka, ja jūs varat strādāt kebabā. Un es vienkārši rīmes ļoti metu āti. Ļoti metu āti, teiks tev panāt šito. Ja tu vienkārši parādi, ir kā amanito. Būtu 3, 7, 1 tev priekšā. Un es zinu, ka man flows āts ļoti piestāv. Ja es esi tu 5, jā, es esi tu 5, jā. Jā, Čevski skaita tā kā divs, jā. Aplausies! Nu ko, žūri ir gatava? 3, 2, 1, 9, 8, 9! Čevski? Nu šeit bija kārtīgs battle elements, teņš. Koda, spēra. Un nākamais ir tenis Swami! Tur ir kaut kāda sadarbība, es jūtu, tur ir kaut kāda sadarbība. Un tenis Swami augst uz El Grande beatā. Ej, ej, ej! Veču, ko tu domā, tu būsi šeit? Tagad te bauskais Čevskis man vienalga, jo zini, kamēr tu tālāk pārstot daļfināli netiks. Un zini, šitais nodzēries ir bomārs, vispār baumas klīst. Kamēr šito dar, man ir vienalga, tu tik staldzīts. Ko tu domā, šeit stādā parks? Redz, kur tripo tripī marks. Bet zini, kamēr tu esi šeit, prost uzdies tā kā nargs. Un redz, kur šitais nāk, veču, šūns man ir tā kā Excels. Domā, ka tev ir laboratorija, bet tavs vārds ir tikai Dexters. Ko šitai te dara? Šitais tev iekš papiš. Man ir viedalga, tu rīmi virpuļotais, bet tu esi jasiņš. Tu neko nezini, ja šitā te ausel te klaigā. Bet tu zini, finālā mēs satiksimies arī jau citā baigā. Bē jau paga, kas te stāv, šita te AFK. Man ir viedalga, jo zini, ka bēr, es drāšu navēju māti. Man ir viedalga, jo zini, ka bēr, es nāku šeit, ir rejo botis. Kāds vēl AFK tur ir, viņam ir tūkšas lodis. Šita nāk tagad cits, jā, šita čals, kurš kaut ko koļas. Viņš uzdās pa gangsteri, viņu vārds ir Ol. Kas tur ir tik smieklīgi? Veči, ko tu diesīs? Man ir viedalga, jo pabeigš šito būdams ļoti priecīgs. Tas ir pants! Ei! Tas vienkārši ir tenīs vami. Komentārs neprasa. Bet žūrīs komentāru mēs gribam dzirdēt. 9, 10, 10! Ojojojojojoj! Kāds pieteikums, a? Starp citu, šī randa uzvarētājs dabūs arī to grillu. Tenī nāc izauc nākamo. Burlaks. Nākamais ir Burlaks uz atkal brālīša Orioles beat'a. Shoutouts Oriol. Tu varēji netīram biksēm vispas nenākt battle tenis omī. Okei, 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 klāv, klāv, klāv. Visa jūsu bandas studijā no manis tekstu spēka. Tu neesi stūpas cilvēks, tu esi inteliģents mērkets. Jo, mans vārds ir Olas, bet tev Dāvis Dāvis. Tavi vecāki piedūrās, es tev saku Rāvis. Viņam vispār vajag logopēdi, tomēr es saku jābrauc apakaļ uz vami ir novākt. Varu šitī Marku kārtē, jo jau gadu es tev saku pret mani izjūti atkal badu. Kas ir Dexters? Tev ir aplekste. Tu neesi Kailis, tu esi Vista. Kas ir Astro Colleges dropouts? Ja tu nesaproti, viens, divi knockout. Vienu gadu laikā vairākas uzvaras dabūju nekā dubļa savas fucking dzīves gaitā. Tieši tā, te ir fakti. Es tev saku abi, jūs tagad blakstis. Tagad esat insekti, esat tagad misēkļi. Es jau saku jums visiem to, kad izdētu vairāk olas nekā jūs. Ja tu nesaproti mana tagad vārda plūsma, labāk plūs. Un Čevski atceries to, ka tu ar viņu tagad saceries. Labu dziesmu kopā, nu jūs abi esat mīkstie. Ja tu nesaproti, tagad vienkārši jau dīkdieņi. Man nevajag bīt, es maucu akapelā. Es saku vienkārši tagad nenākat vairs vēlāk šeit. Pau! Žuri ir gatava? 9, 9, 9! Labi. Un kurš mums būs nākamais? Jaso. Jaso! Jo! Jo, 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 čeko, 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 mazais puik, jā. Tu ķipa gangsteris vārdā, tevi sauc olas, jau vecīt, nē, es gribēju pateikt, vecīt, sagaršotās olas, viņas zelta ir. Un AFK, tu stāv, ķipa AFK, nozīmē Aleksandru de Fanu klubs. Un te vecīt, tev pēc pirmā raundā ir pusstukš, baki tukš, labāk sēdi klus. Jo, ej, Dexter,
Ej, nedzirdu to bītu, pagaidi uz brītu. Esi tik sīgs, Didi tagad pabīdīsies viņu savā gultā, ko tu trīc. Vecīt, es tev pasaku, tev ir ķermeņa paralīze. Vecīt, met uz grīdas, brāli, es nedzirdu bītu. Ko tu vari pateikt, ja vecīt, tu tagad krīt uz grīdas? Vecīt, čaukoju viņu kā Habibs UFC. Un baumu piedod labāk balstiņu, paņem līdz. Nu nākošajā betlā, nu nākošajā betlā. Ej, pačako jāsiņem tagad, tev vecīt nav ķēde kaklā. Es varu pateikt, ka šitie divi ir pakārt. Un atver labāk šito zārka varu tagad vaļā. Turi muti ciečeski, tu esi tik mīgs. Es tev varu pateikt, vecīt, labāk paskaties uz savu dzīvi. Ja tevi ir rīms, paņem vismaz viņas līdz. Man mugurzoma pilna, kamēr tu tak esi līdz. Ej, viņam ir brilles, kuras nerāda. Vecīt, labāk nepausto tā dziesmas tagad netā. Es saku to, kad vecīt šitie paci nepaliek bešā. Un kāpēc visi viņi tagad stresā, jo es nāk ev, kuri nāk, lai gan nestāv pie man klāt. Turi muti cieta, ev, sūkā tais, jā, vari šitā solis, jā. Mutē paņemt vecīt tagad omlēt, oh my god, damn, jā. Un viens aplausi! Mēs esam gatavi vērtēt. 7, 7, 8. Ok. Nākamais dalībnieks. Nākamais dalībnieks ir... Trippy Marks! Trippy Marks, kurš skaitīs uz siliņa bīta. Ok, ok. Trill type beat. Burlaks uzvots, zvantan, lai nu... Galvas sārā neizkristu plakts. Es zinu, tagad trepoju, viņš pilnīgi aizbeidzis. Tur pats slēpjās aiz kameras, kur palicis šitais mazais čigāns. AFK, viņam ir rokā pistole, bet kaut kā tā lodas pielietot, viņam nav izdoms. Jaso, viņam jau viena lieta rakstītā ir pasē, un viņš jau to zina, tāpēc tikai masē. Šitas Dexters no laboratorijas, skaties šodien, būs krematorija. Un jūs visi kopā, jā, tur visi pariņā. Skaties, paņem, at tur baudi, bauma līdz, jo balsu viņam nav. Skaties, Čēpsks kaut ko ber, bet neko nerubī. Labāk būtu tur aiz stūra, kaut kur plāna. Bļā, viens dīns nesaprot, Denis Vamī laikam atkal pālī. Kamēr es šitien bliežu, it kā pēc after party. Un lai tagad visus vienā katlā, te pāris padēli pagals. Tu skaties, tagad šito vienkārši es vēl te padaus. Te padaus, asņem te tavu pagali, tu skaties. Es tagad vienkārši te bliežu visu sasaucu rindā uz holokaust. Holokausti! Ok, trīs. Žūrī gatava? Trīs. Divi. Viens. Septiņi. Un... Seši. Septiņi. Kam tu nodosi pagali? Un nākamais ir Baumis. Kaut kas toņi būs. Mājas kaut kā... Visi, nu, tā kā Ghetto Games ir likums, ka nevar lamāties, bet es varu uzreiz sākat bīt, es izteikšu to dziesmu aiziet. Klau, klau, zini, kā man vispār liekas, kāpēc 4 cipari 3, tie, kas lamājas jums abiem visiem trijiem bīs, Baumis uz galvas jums visu, jā, un varēju turpināt, Denis Vamī. Tev ir liels hypes, bet rapu tu nemāk, tu tikai bļauj. La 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 la, tu esi ko dzilla, pareiz raksturoja tevi. Bet zini kā, es tagad eju garām tev, dēmona balsmam, bet vēl joprojām sakoju sev. Un zini kā, man liekas, ka tev piestāv, vēl joprojām rociņa strīds, mikrofons līdz. Un Baumis plīsīs tā kā meteorīts, hippie. Hippie, tas ir mazais trippy, jā, viss ir skaidrs, tu atgādini hater, kamēr skaitu rapu vienā rokā, mītis otrā tava meiten, viss ir kārtībā, jā, Baumis dara visu prātīgāk, un vēl joprojām nemainīšu domas par tevi, tev ir savs sotaks, Baumis zina tavu dzimu, Baumis bliežu simt, un re, kur Jaso stāv līdz, Jaso zina, kad viņām iekšiņās nedaudz trīts, jo viņš ir paralīz, atkārtojies vismaz divus battles, tāpēc Baumis paķer tagad sevi līdz, sapro, ka domā uz vietas, Baumim tādi, tā kā tu lauciniek pie vienas vietas, un re, kur tagad stāv čalis rozā vai melnās brillēs, viņam vajadzētu tur pieturties dilēs, un viņš saka, aiztais savu muti, gāri mati noķer vismaz 5-6 sūtis, Burlaks ir čuvaks, kurš saka, kad ir gangsters liels, bet Burlaks nāk tikai es betlu, tā kad viņam ir iekšā vīls, pilnīgi pajāt uz jums visiem, visiem betlu reperiem, Baumis saka peace. Uztaisot roksti!
Nu, balvas tad normāli fātari ieslēdz, ne? Mēs esam gatavi balsot uz 3, 2, 1, 6, 6, 7. Un kas mums ir palicis kā pēdējais? Dexters. Tev būs iespēja šodien skaitīt uz tā bīta, kuru veidojas arī mūsu DJs Pirč, please! Pirč, please! Enerģija tāda, it kā tu būtu tagad te zem vitamīna, bet čak, ja tu būtu skaidrā, es tev varu pateikt vienu lietu, es tevi nemaz šeit te nepazītu. Eju Čevski, ko tu te teiksi? Zinu, ka tu esi stoja kā un tagad te beigš, un sapak mums ir kauns, mēs ejam tālāk, tripī Marks, un es zinu, ka tu esi te kurītāju Marks, bet čak, zini mani, iemalcu ar kārstāko flovu, bet čak, zini, kā tu repo, lāmā šos kujova. Hei, bet čak, tagad neatceros tavu vārdu, zinu, ka es varētu ar tevi citu reizi parunāt, šodien negrib, neko negrib teikt. AFK, Džekiņ, tu jau esi ārā, tagad nevar parunāt, jo tagad tavs brils ir gej, jo tu esi čoks, kuram es saku sveiki. Hei, burlak, ko tu teiksi, kuro reizi, jo eču, te tu beigs? Pirmo reizi varbūt šogad te uzvarējis, bet es esmu tavs pretinieks, un tev nesanāks, tu devi kardējis. Viss apkārt, kas nāk, varu arī visu tagad te sakurināt. Tu atnāc šodien pēc tās štukas, bet tev nepaveicās, un šodien nav kukas. Aplausi! Tu atnāc pēc štukas, bet tev nepaveicās, jo nav kukas. Dexter, stājies iepratim žūrijai. 8, 7, 8. Nu, ko skatītāji? Kurš saņēma vislielāko punktu skaitu? Tenīs Vami? Tas arī es izskā enerģiskais... Tenīs Vami? Enerģiskais cilvēks no... Piedod, draugs. Es prātīgs, tas jau tev nodemonstrēju, jā? Pluss un mīnus šim grillam. Lūdzu, viņam uzdāvināja grilu. Jā, nevis uzdāvināja, viņš viņu izcīnīja. Tu viņu izcīnīji šajā raunā, tas tavējais. Lūdzu, var braukt pie maniem ciemos cept gaļiņu tagad. Un par grilu, protams, paldies būvniecības ABC. Mēs esam nonākuši līdz noslēdzošajam uzdevumam, pēc kura pirmie divi džeki kritīs ārā. Un tieši tāpēc mums atkal ir nepieciešams izlozēt. Lūdzu, katrs paņem kastīti, un tur iekšā būs dažādas geometriskas figūriņas. Sameklējam šīs te figūriņas. Ceturtais uzdevums saucas noziegumam pa pēdām. Un pirms 15 gadiem Grīznikalns bija ļoti krimināla vieta, bet šajā brīdī šeit ir ļoti droši, draudzīgi, mīļi. Un, principā, vienīgais, no kā tu vari dabūt pa tauri, ir Gabis. Ja jūs esat dzirdējuši par tādu, bet Gabis jau arī sen ir savaldīts. Un jūsu uzdevums būs tāds. Tātad, jums būs uz ekrāna noziegumu vieta, es jau varu pačakstēt, ir apzagta vistu ferma. Un tur būs arī pierādījumi. Krūšturis, mugursoma, sērkociņi, nazis un pīķa dūzes. Jums būs 2 minūšu laikā. Katrs skaita 2 rindas, un jūs mainaties. 2 minūšu laikā jāizstāsta, kas tad tur īsti notika, kas bija iesaistīts, kāpēc notika šī zādzība, kas tā bija par zādzību un kāds bija gala rezultāts. Ko? 3, 2, 1, aiziet! Ew, ew! Zini kā? Viss slikto zādus tagad gaida būris. Saprot, mums priekšā tagad ir mūris. Zinu, kad galvenais... Es nezinu, kāds mūrs, tur bija viss ferma. Un man liekas, ka tur kāds atrada kādu spermu. Diezgan slikti, ka tu tā domāji, tas bija jūris. Un viņš domāja, kur ir krūšturis. Jā, tur bija palicis krūšturis mašas. Jūris arī bija vainīgs, jo pēc tās fermas viņš neizskatījās laimīgs. Tev ir ļoti slikta doma, jo es domāju, pēcī, kur ir mūsu mugursoma. Tas nebija es, ja tu tiešām tā domā. Jo zini, man tiešām nebija mugursoma. Hi-hi, tie ir jociņi, kur ir mūsu sērkociņi? Nezinu, par ko runā, tā bija notikuma vieta, kur tur viņi sadaga urnā. Viņi taisīja kaut ko no tā visa, skaties beigās, turpat nebija nazis. Zini kā, baumis ir tas, kas taisa kamikadzī, palīdz man dot ātri nazī. Jā, tas nazis bija notikuma vietā, un man liekas, ka to atrast nebaz nebija vienkārši. Tripi, Mārk, tu man besi, kur ir dīķis, es tev noslīcināšu tā kā ar pīķi. Bet esmu ar tevi kopā detektīvs, nesaprot, man liekas, ka tu neesi efektīvs. Tu vispār netrāpi tēmā, tu esi tā kā bišu pūznis, baumas tev tagad notrāpīja tā kā ar dūzi. Es paņem nazu un meklēju to, kurš nozaga mugursomu. Man liekas, ka viņš paņēma arī visu solis, man liekas, ka tas šovaks pabeidz visu skolu.
Vēl katram divas rindas un beidzam. Atrisinājumu. Atrisinājums tāds, ka krūš, turis, mugur, soma, sārkociņi, nazi, pīķa, dūs, pitas pats vecais lūs. Kas to skatītājiem? Es nezinu. Man liekas, ka tev esi firma, visu firmu apzag. Un man liekas, ka tevi nāksies aptiecināt, jo tu apzagi viņu veču. Es zinu to. Ok, uzsēsam troksnī! Tagad skatīsimies vērtējumu. Pirmo skatīsimies Baumi. Baumi nāc. 6-6-6. Atkal sešinieki. Nu ko, Tripī, nāc tuvāk. Nāc tuvāk. 7-6-6. Uzsēsam troksnī un aplausus. Tripijam un Baumim. Jūsu situācija ir šāda, lūdzu uz ekrāna. Ir izsists skatloks grāmatnīcē. Un jūsu pierādījumi ir dzeltena kurpe, čilī pipars, dezodorants, biļete uz Latvijas izlases futbola spēli un ibumetīna tablete. Jums ir jāizstāsta, kas tur notika, tā lai visiem mums būtu skaidrs. Un beigās jāatrod vainīgais. 3, 2, 1, aiziet! Kādā veidā, vecīti? Es nezinu, pasaki man. Vēls vakars tagad grīziņā. Man nav naudas, vajag naudu priekš cīdziņā. Cīdziņa es mums vajag, bet te grāmatnīcā īsīt ar to logu un es saucu palīgā džekiņu tevi. Paskaties tur, tur kāds ir izsītas logu un atrada airpods un tur skanēja dzeltenas kurpes. Dzeltenas kurpes tur stāvēja, bet zināja, kas tur vēl bija līdz. Tur bija tas čelis atstājis to savu ībumetīnu. Jā, viņam laikam sāp galva, ja viņš domā, ka Latvijas futbola izlēs kādreiz pacels kādu balvu. Jā, viņam sāpēja galva, tas bija lieki, jo viņš aizgāja uz to vietu, kur tie piecinieki. Jā, es vairāk neredzu šeit cipars. Es redzu, kādam bija slikti un asos pīpars. Jā, tie cipari tur grāmatnīcā nebija, bet es zinu, ka viņš mūsu pierādījumus nezina. Jā, nezinu viņš pierādījumus kā savu aromāķo dezodorants tur iztukšot stāv. Detektīvi esam mēs un mēs viņu atradīsim. Jā, viņš ir kurpēs pastarītis. Paskaties, jā, viss ir skaidrs, dodamies pa pēdām tam. Un tagad noķersim mēs viņu, lai vairs bēdas nav. Jā, es viņu noķeršu, es uzlikšos viņa apavus un viņš varēs no mums slēpties gandrīz ja katru vakaru. Čuvaks smirit diedo viņam vēl vien dezodorants, jo šito noziegumu var savost pa gabalu jau. Nezinu, kā mēs tev iedosim, mēs viņam, es nezinu, tāpēc, ka viņš atstāja tur grāvnīcā to dezīti. Jā, ko viņš tur atstāja, viņš atstāja savu pašapziņu un savu mājas paklāju. Mājas paklāju viņš arī tur te nometa, bet viņam tas ībumetīns varbūt rītīgi nonesa. Jums iespēja vēl divās rindās katram pateikt, kas tur bija vainīgs. Beigās viņš atnāca pats pie mums un nesaņēma biļeti. Viņš saņēma ielūgumu uz Latvijas futbola izlaist atspārdīt geto futbolu. Jā, un es nezinu, kurš tas īsti bija. Bet mēs detektīvi esam tiešām ļoti slikti, jo neatradām īsti un neatradām mēs to džekiņu. Bet es zinu, ka mums kādreiz jau aizies šitā lieta vecī. Ok, mīnus ok. Mīnus viens kriminālis uz ielā. Gan jau kādreiz aizies. Mēs pirmo vērtējam AFK. Žūrī gatava? Opa! Astoņi! Un otrs detektīvs Čevskis. 7-8-7. Čevski, bet ne tikai man ļoti piestāv tā cepura. Es teikšu, ka tev arī viņi ļoti piestāv ikdienā. Jūsu noziegumu vieta ir aizdedzināts autoservis. Un jūsu pierādījumi ir kokle, kabatas lukturis, svečturis, 10 eiro un nagla. Zini, es te braucu, vienkārši bija mans te bembis. Braucu garām pasties, nodedz autoservis. Servis ir nodedzis, tur vēl bija kokle. Jādodas, kur orķestrs, saku, ka dāveņi rokas. Saku graveņu rokas, tur bija uzturis. Es domāju, paga, kur mans kabatas lukturis? Kabatas luktura nav, es saku, tur bija salāta. Un vēl tur mētājās dešats, viņš nebija pārāk bagāts. Nebija pārāk bagāts, jo viņam viss nodega. Pēc tam nāca šeit un arī visi noleca. Visi noleca, bet viņš tur kaut ko zaga. Es uz tagad grīdas atradu skrūves un naglas. Jā, viņas naglas, kamēr bija te būris. Es domāju, ka viņš un zaga, kamēr turēja sveč turi. Turējies veš turi, tātad viņam bija līzda lībnieks. Un pēc tam rītdien viņš bija dīgdiens. Viņš bija dīgdiens, sev īstenībā diezgan gudri. 10 eiro arī monētas bija atrastis tur sūrī.
atrasta stūrī jau bija monētas. Un es tev saku, viņam bija dažkārt diskiem prometiem. Dažkārt diskiem prometiem, kas tas ir? Paga, paga, man te liekas iekšā zarkā viņam iededzināt naglu. Zarkā ir nagla, saku, daminies. Man liekas, tas bija servis, tas darbinieks. Servis ir darbinieks, paga, jā, tā padomā. Jā, viņam algu pa pusi atkal salocā. Pusi saloka, bet varbūt tas bija pats boss. Jo vidā tagad ir augšā uz top nodokļu. Ej, paga, paga, man vajag līmēt visu kopā, bet nu nezinu, paga, rīmē. Rīmē, ja tur bija kabatas lukturis, varbūt viņš bija kaut kādas zādzības upuris. Varbūt bija īstenībā, ja tā padomā, es domāju, kāpēc viņu vienkārši vajag salocāt. Nevajag salocāt, labāk ejam iedzert kafiju, lai ar to tie galā vietējā rajona mafija. Bet nu paga, mēs tā kā esam detektīvi, mums te vajag visu pareizi arī šodien izdarīt. Šodien izdarīsim pareiz, rītdien izdarīsim slikti. Es tev saku, detektīvi, brālīt, lai ir citi pants. Uztaisam troksni! Nu, kaut kā tā. Es domāju, ka viņi saprata līdz šim vislabāk šo uzdevumu. Bija sajūta, ka viņi bija kaut ko darījuši tam līdzīgi. Jā. Nu, ko, pirmo mēs vērtēsim tenis svamī. Mēs esam gatavi. Astoņi, astoņi, astoņi. Un otrs detektīvs Burlaks. Deviņi, deviņi, deviņi! Un mums ir palicis tikai viens pāris, kuriem bija oktagoniņi. Jūsu nozieguma vieta ir nozagts zoodārza zilonis. Un jūsu pierādījumi ir šādi. Ir tramvaja biļete, ir siera šķēle, ir balts palaks, ota un matu trimeris. Šodien, šodien domāju tā kā Mirons, bet zoodārzā šodien bija pazudis vēl zilons. Tas bija tāpēc, ka viņš deva tēmēs sieršķēli, bet viņš muka prom un viņš tad aizbēgt nepaspēja. Nepaspēja viņš aizbēgt un viņam laiks bija līdz, bet viņš nepaskatījās laikā taimerī. Jā, bet viņš bija mākslinieks, jo viņam rokās bija ot, un es zinu, ka viņš glāznu muzejā te citiem dod. Nu veci, ko viņš deva, es nezinu, bet es sapratu vienu lietu, ka ceļu viņš nezina. Viņš zina ceļu, tu tak redzi tramvaja biļeti. Viņš atbrauc šeit viens, viņam nebija līdz dalībnieki. Viņam līdzi nebija dalībnieks, bet balts palaks tur bija metājies uz vienas vietas. Varbūt tas bija darbinieks un viņš tur nakšņoja, un tāpēc arī siers šēli katru vakaru ziloni baroja. Baroja ziloni, bet mums vajag viņu atrast un domāju, kāpēc matu trimers vēl te bija mai. Tā mums vajag visus darbinieku vārds, un es visus tur labi pazīstu, es visus sarunāšu. Tipa visus viņu zina, es arī vēl viņu zināju, bet gribētu atrast ziloni ļoti, ļoti gribas. Bet varbūt tas ir ziņā, zilonis ir liels, viņš ir tik liels, gluži kā Jēzus Kristus un vēl Dievs. Varbūt ausis viņam lielas, viņš jau aizlidoja prom, un tāpēc skaties, es viņam uzrakstīju tagad tā rot. Eju, es redzu viens uz zilonī tur jāja, viņš ir jūsu liecinieks, mums vajag to viņu nopratināt. Nopratināt, vēl ziloni, vēl zoodārsa, kas apskatās, vēl cik tukši palikās. Bet mēs viņam te netiksim klāt, viņš ir tik ātris, lai bahā iekšā un sakustinām tik ātri. Sakustināt, eju, paskaties čieršu čēle metājās, veci man taimerī rādīts, mums laiks beidzās. Yeah, bet laiks vēl nebeidzās, mēs skrienam pakaļ. Tur nav nekāda sakara, varbūt arī atstājam to mafijai kā iepriekš. Atstāj to vēl mafijai, paga, paga, zilonis nav atrast, mēs to nevaram te darīt. Un? Mēs varam to darīt, mēs braucam pakaļ, mēs noķēram roku dzelžos, to saslēdzam, jau! Noķērā zilonu, kur viņš palīdz, trimeris tagad arī metai sev, man jau listen patīk. Un tas ir arī viss, tas ir arī viss. Bet es beigās sapratu, ka tas ir tenīs svamī. Nu, bilde kādam klārāka, kādam miglaināka, bet tuliņ pat mēs uzzināsim atzīmes. Un pirmo vērtēsim Jasiņu Jaso. Septiņi, septiņi, septiņi. Labi, 21. Un otrs būs detektīvs Dexters. Cik tur ir? 8, 9, 7. 8, 9, 7. Uztaisam kārtīgu troksni! Man liekas, ka forši ieskrējiens var redzēt, kā ar katru nākamo uzdevumu dalībnieki arvien iesildās un dod kaut ko labāku no sevis. Tas, ko es novēroju, ka tie, kas pirmie, tie, kam sanāk pirmajiem pildīt uzdevumu,
viņiem ir diezgan izaicinošāk, jo pārējie uz viņu kļūdām mācās un to var uzreiz novērot. Jā. Līdz ar to šeit mēs redzam, kā arī tā izlozei un secībai, kādā Jack Mauts ir ļoti liela nozīme. Tajā. Ok. Jā. Es gribēju pateikt paldies liels par uzaicinājumu un paldies visiem, kas ir atnākuši šovakar. Mēs baigi daudz esam un man liekas, ka ir ļoti krūts pasākums, ka paldies Getiņam, kā atkal šogad mūs sagādāja šos svētkus. Es domāju, ka man tāpat kā daudziem bija kaut kādas varbūt drebuls par to, ka BP Džeki nebūs šogad, bet man liekas, ka ļoti daudzi ir parādījuši sevi jaunie, ka viņi var. Un man liekas, viņi ir nopelnījuši lielu troksni no mums visiem par to, ka viņi ir uzdrīkstējušies un nākuši šeit Kolizejā un tas ir super. Es cenšos vērtēt vairāk turēties pie tā uzdevuma nosacījumiem un to, cik ļoti labi cilvēki interaktējās ar dalībniekiem, cik ļoti viņi pavalk pūli, jo tas ir šovs jums, tas ir šovs mums un es dalībniekiem ieteiktu vienkārši būt vairāk kā pareizais vārds, ekscentriskākiem, tā kā uz āru vairāk vērstiem, jā, uz publiku, jo mēs esam šeit uztaisīt kārtīgu šovu un mēs gribam redzēt šovu, vai ne? Tieši tā. Un Abrinīgs? Jā, pirmkārt sveiciens visiem Getiņā. Prieks, ka jūs katru gadu nākat un klausieties reāli freestyle. Uztaisam troksni paši par sevi! Tāks par dalībniekiem troksni mēs jau dabūjām. Džeki, visi liekam klāt. Es ticu, gan no darbnīcām, kad biju uz darbnīcām, Džeki un visi pārējais, es ticu, ka jums ir daudz vairāk iekšā pilnīgi visiem. Bez izņēmuma, pilnīgi visiem. Es no visiem gaidu vēl labāku sniegumu. Klausamies, kas mums notiek uz vietas. Un tas, ko es vērtēšu visvairāk, ir tas, vai tas punchlines ir reāli uz vietas, un tieši otrais ir punchlines. Ar kaut kā priekš manis ar pārāk super sarežģītiem floviem var neaizrauties. Es gribu dzirdēt reālus punchlines, kas ir izdomāti tepat uz vietas primāri, un tad vispārējais ir bonus. Tā kā jums ir atslēga, kā dabūt no Abras desmitnieku. Let's go! Aplausi žūrijai! Bet mums ir jānoskaidro, kuri tad iesoļo nākamajā kartā. Nu, sacensības paliek sacensības. Kāds uzvar, kāds zaudē, kāds dodās tālāk. Un nākamais uzdevums būs kaut kas nenormāli kičīgs, nenormāli tāds fifīgs. Un mums vajag četrus cilvēkus. Iepazīsimies, kā tevi sauc. Marko. Kā tevi sauc? Maija. Marko, Maija, divi M, tā kā M&M's, M&M's. Kristaps. Kristaps un? Līna. Jūs uzdevums būs Flirt Styles. Mums vajag otru mikrofonu. Un jūs esat redzējuši Flirt Stylu, kad parasti iziet viens džeks un noskaita par katru cilvēku četrindīti. Šeit mazliet būs flips. Tu noskaitīsi četras rindas, piemēram, par Marko vai par kādu citu cilvēku. Bet tev, Čevski, uzreiz ir jālec vilcienā un jāuzskaita savas četras rindas par to pašu cilvēku. Cenšoties pārspēt viņa no tava pārnieka Jasiņa komplements. Bet kurš pirmais sāks, to mēs noskaidrosim izšķikājoties. Čevskis, gatavs sākt? Flip Styles. Sveiki, čau visiem. Čau visiem plākajiem. Jā. Notik plaša šita tautas, mēs dabūjām četras un viskaistākos ļaudis, Marko. Es pie tevi snaršu, tagad te pirmais, Marko, es ar tevi gribētu par rajonu izlaist. Pagaidi, kā tu nevarēji sākt. Rekulīna ļoti glīta, izskatīgi nāc līdzi man. Yeah, tagad man ir jātrapina vecsiķ pa padevu stafeti, tāpēc tu sāc te. Tev vajadzēja Marko iet klāt, bet tieši pie Līnas. Jā, es zinu, ka tu izskaties skaistākā Samantīna. Jā, es gribēju to ar tevi vakarā pie jūras. Vienalga vai tie salkrasti, vai limbaži, vai tūja. Labi ir, labi tā tas ir. Marko nāks man dos, man pieci, jo mēs repojam tā kā G. Jā, tā kā G, bet tu vari turpināt, vēl tev divas rindas bija. Bet izbija. Bet izbija un nāku es pie Kristapa. Kristap, man šovakar ir tukša māja, tukša istaba. Gribi nākt ciemos, es varu iedot spēli, tev paspēlēt. Jā, un parādīšu,
kā var repot ar mēli. Damn, vecīt, beidz. Paga reku, Kristās ir šik liels, dod 5, ej. Vecīt, atnācē te Kristās, bet ne jau podziņs. Vecīt, tu repot tik slikti, tā kā podriņs. Jā, podriņs, es nezinu, es to nomīs. Bet es būšu tagad pret tevi, māja, ļoti godīgs. Ja man sanāks to nomīs, es arī ātri notīru. Ja tu zini, ka manā mājā vienmēr ir pods tīrs. Pots tīrs, Maija, vai tu nāks man līdzi? Es gribu tevi ņemt līdzi uz debesīm. Tā ir paradīs, smaids tik glīts. Tev botas ļoti baltasiņas notīrīč. Ej, jūs esat roksnī! Šis bija karsti. Nē, nu tur ir to mēli, kad ņēmās, kad darbojās. Mēs uzreiz dodam arī vērtējumu. Pirmais ir Jasiņš. 7, 8, 7. Čevskis. 9, 10, 9. Kas ir mūsu dalībnieki? Tu jau sāk iepazīties. Elizabete. Šī meitene ir bijusi man šeit Tinderī šogad. Matilde. Vai tev nesauc? Matilde? Jā, tā gan Matilde. Matilde un? Kārlis. Kārlis. Apiņā. Un? Olavs. Tie, kur vēl nedzirdēju, Olavs. Nu ko, vai jūs esat gatavi? Aiziet! Tu esi Olofs, tā kā ziemeļbriedz. Mans mīļākais tēls no multenes, par tevi prieks. Ar tevi varētu mēs kopā patusēt, bet šovakar mēs būsim klusi, vajag paklusēt. Nevajag paklusēt, es ar Olofu pat rast. Ja tu pras mums, tad jā, mums ir labākais grabs. Jo viņam soma ir pilna, un es nezinu ar ko. Bet tagad turpinam, Dexter, ej uz nākamo. Es eju uz nākamo, šeit mazais Kārls. Viņš ir tik drošs, viņš ir blonds. Viņam acu krāsas ir košs, viņš ir drosmīgākais zēns, kas šeit ir. Iekāpis iekšā un tev ir spoža nākotne, bet šuk viss vēl ir priekšā. Dexters tev nekad... Jā, Dexters tev nemelot, un mums abiem svaigi Nike. Vairs nav laika kaut ko skaitīt, jo mums jāra popā īstam. Un nu, es zinu, ka tagad tu uz battle būtu bīstams, bet viņi negrib tevi laist, jo viņiem bail no kaut kā tāda. Jau. Un nākamā ir Matilde, gluži kā no tās pasakas. Mēs kopā ēdīsim šprotes un citas asakas. Jo, mēs vienmēr dusēsim te kopā un aņemsim Olafu līdz, lai visi būtu lopā. Ej. Redzu Matildi priekšā, vai šodien uz kino mēs ejam, jo man ir štuka lieka kabatā un vēl man ir dzeju un man ir reps. Es zinu tev pacītes sūds, tāpēc daram šito jā, braucam uz hūt. Jo, un tagad tās rozē botas. Mēs patīk, kā tu izskaties, tev ir tik smukas brilles. Ja man būtu telefons, mēs taisītu tās bildes. Un es tev mācītu repot un visas zilbes. Mācītu tev visas zilbes, jo mums vienā vīzīnē. Pagaidu, uzvauc apakaļ brilles. Es gribēju redzēt tevi reizē, kā tu redzi mani. Jo te esi viss skaistākā kā mani fani. Un tagad braucam kaut kur tālu uz Abu Dabi. Un gribu būt ar tevi jūrā, jo viss ir labi. Jūtas mani spēcīgākas nekā jebkāds šmigons. Jā, man ir laba māja, nevis pritons. Ej! Aplaus. Šis bija skaisti. Šis bija arī skarbi. Uzvauc atpakaļ brilles. Mums ir AFK. 8, 8, 8. Un tagad Dexters. 9, 10, 9. Labi, ļoti labi. Nu ko, paldies visiem drosmīgajiem. Un kā pirmais, šeit ir Justs Mertins no Daugavpils Batlā. Vai tevi sauc Justs? Justs! Kā sauc tevi? Monta. Elizabete. Un? Galenieks. Nu ko, mēs esam gatavi? 3, 2, 1, aiziet! Dzird. Jā, šitā ir tā damīte, kura manu sirdi zaga. Tu neesi Elizabete, bet gan jauna Lady Gaga. Visi kārtībā lokainai mati skaistas brillītes. Ja tu nesaprot, uztaisīsim skaistas bildītes. Pavadīsim šitos laikus gados. Es gribu tevi tusēt disko 80. gados. Tas ir vienkārši viss, ko es ceru. Un zinu, tev es arī ļoti daudz Rīgas bēru. Ej, es saku, nav vairs naudas uz manā konta. Bet tās galvas sāpes palīdz man aizmirst skaistā monta. Visi kārtībā, Detroitas džemītes. Es tev saku, dzersim tēju ar Henīti.
Zini, jā, ļoti daudz zina. Es jūtu, ka mums ir ļoti kopīga enerģija. Šitā tagad tusējumu un kustinām mēs plēsus. Nesaprotu, ko es tagad daru, es te metu. Jauns stils, jauns drips un vēl pilna cīgu pačka. Neviens cits kā gaļanieks, ja bija suļa pračka. Visi kārtībā, jo koncerti ir drūzmīgi. Es tev saku, ja tev daudz jau ir grūpijas. Ej, pavadīsim šito laiku, tas būs trippy. Es teikšu godīgi, man ļoti patīk arī hippie. Šitā gribu tusēt un tev vienkārši braukt. Kaut kur vienkārši tālāk pār arī šmauk. Es tev saku to, ka reperi jau guļ šeit uz lieveņa. Vienalga par bronksu, man patīk arī krievi. Visi kārtībā mēs varam dzert, varam darīties. Es tev saku to, ka vienkārši tagad svarīgas ir lietas. Tagad svarīgas ir visas lietas, kas ir viss cits apkārt, tas ir tikai niec. Es sāku veču vienkārši, tev vārds bija yes, yes. Tu zini, šitais tūs būs nākamais mūsu čeks. Kad es saku cilvēki, jūs sakat skaisti, cilvēki! Skaisti! Cilvēki! Skaisti! Kad es saku cilvēki, jūs sakat skaisti, cilvēki! Skaisti! Paldies! Es gribu pateikt, ka šeit ir viss labi. Tas ir Burlāks un Denis Vami. Un tagad vispār priekš kam vēl spārdi no Justa. Es labāk paklausītos kaut ko no Gustava. Just karst, just karst, just karst. Kad es saku just, jūs sakat karst. Just karst, just karst. Yes, sir! Mēs esam troksi! Atzīmes būs. Nu ko, pirmo mēs vērtēsim Tenī Swami. 8, 8, 8. Un otrais mums ir Burlaks. 9, 10, 6. 9, 10 un 10. Kādam kļūda varēja maksāt dārgi. Sastais uzdevums. Sazvērestības teorija. Tā, ja mēs iepriekš esam lozējuši, visu kaut ko darījuši, šeit jūs nākat pēc brīvprātības principa. Kurš grib būt pirmais? Čevskis liek galvā folija cepurīti. Tev ir 40 sekundes laika, lai pārliecinātu mūs visus, ka zeme ir plakana. Labvakar, man viens stāsts jums visiem. Ticat vai nē, izvēli jūsu rokās. Ej, ej, ej. Ej, zeme vispār nav tā kā tā lodlampa, tāpēc, ka zeme ir plakana kā... Jā, okay, zeme ir plakana un Bībers ir pakaļa, bet tas nekas, es tagad atkal, jā, bez sakara. Stāstīšu jums te teorijas, tāpēc, ka teorijām jūs varat tagad ticēt, varat arī neticēt, varat mani citēt, bet jūs neatradīsiet šitādu interneta... Interneta dzīlēs, jā, tāpēc, ka šitas ir mans, un tas nāk no manas galvas. Es nenāku pēc balvas, jo jūs redziet, ka es esmu uzmanīgs no šitā starojuma, kas nāk no saules, jā. Zeme ir plakana, tas ir tas, ko es gribu pateikt. Es negribu šito sasteikt, jo es gribu, lai šito lēnu iebaroju jūs ausīs, un tad jau arī gan jau tauta mani klausīs. Ok, skatīsimies uz žūriju. 3, 2, 1, 7, 6. 7. Deksters ir nākamais. Un tava teorija ir tāda, ka izkāpšana uz mēnesi ir pilnīgākais fakes. Izkāpšana no mēnesi ir pēdējais fakes. Ja tā būtu taisnības, nebūtu šeit, es būtu beigts. Jūs tak zinat mani, lielā sprādziena te teorija. Teorijās klausos es, nes nāku no citas pagalmas sētas. Jo tagad stāstu jumtās lietas, mēnesi nav viss. Un kā jums patiesībā liekas, jā tā tiešām ir. Kāpēc jūs skatāties taisa debesīs? Tas ir kaut kas cits, bet tu mēnesi jums nenesīs. Jūs klausaties, tā nekad nebūs patiesība. Gluži kā tagad nokurītā cīga šeit. Es tiešām varētu pateikt, tā tas nebūs. Nebūs un pasauli tā pat vien dzīvo un nekur nezūd, jo! Ok. Dexter, tavs vērtējums? 8, 7, 8. Jaso, tavs stāsts ir par to, ka pasauli kontrolē slepena biedrība. Organizācija. Okay. Yeah. Kas tā ir? Pastāsti mums. 40 sekundes ir... Tavas. El, jūs domājat to, ka kontrolējam ķipa to pasauli mēs, bet tā nemaz nebija. Tie cilvēki virs valdībās ir augstāk, neviens nezin, bet viņi tagad atņem man to naudu, bet neviens nezin. Tagad es mēģināšu pastācīt nedaudz īsi par to, kad kāds vēl ķipa mūsu labā kontrolē dzīvi, bet zinu, manas rīmes var tev konspirāciju pastāstīt, jo savu dzīvu negribu depresīvi aizvadīt. Es ceru, ka tiešām tu varēsi kādu dienu biznesu atvērt. Zinu, tikai
tikai to mans prāt šobrīd to nepaspējas aptvērt. Es zinu, ko es daru, un cilvēki tiešām to nezinu. Un cilvēki tagad mani mēģina elēt, tagad es dead zinu. Es nāku, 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 beats beidzās, bet es tikai sāku. Damn, paga, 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 mēs neesam valdība, what the fuck, damn. Come on, dude, come on, come on. Tas bija Siliņš beats un Jaso. Fire beats. Vai žūrī noticēja, to liņu uzzināsim? 8, 7, 8. Nākamais mums ir... Šitā ir tava tēma, Tenī. Tava teorija ir par to, ka citi planētieši regulāri apciemo Zemi. Jā, jā, ej, ej, jā, ej, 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 jā, ej, ej, savu klausties, jā, klausties, jā. Ej, tu jau zini, tagad paneļā te rādies. Es citu, kad šeit ir bijuši ciplanāt dānieši. Viņi vienkārši tagad nāk, kamēr ņēmu LSD. Pēc tam es tur nodomāju, ko es tagad nepaspēju. Es redzu daudz lietas, kuri citi neredz. Šito daru, kamēr ļoti daudzi citi nesedz. Jo padomājam šito, ja šitais ir pirmais rīts. Kādā veidā 3000 gadu laikā tika uzbūvēts piramīdas. Tas nav iespējams savādāk. Man ir viena nauda, tāpat es tur biju balansā. Jo tu zini, kamēr šito daru, es on the flow. Es kā šlidoju augstu, es jau zinu, kas René Lowe. Tāpēc visu to ticu, kas tur ir bijis. Kamēr šito daru, visu pāri esmu mīs. Un tāpēc es te skatos, kā šito aploši. Es atradu no ciplnētiešiem, kuri viņu sakoši, pants. OK. Vai žūrī noticēja? 8, 8, 8. AFK tava teorija par to, ka putni patiesībā ir droni, kuras izmanto, lai mūs noklausītos. AFK, 40 sekundes, tavas. Jūs jau zinat to skeču origo baložas. Kaut kas galīgi nav riktīgi, kaut kas nav riktīgi. Tagad dīdās pa labi, pa kreis, tagad jau backflips. Es neticu savām acīm, ko es tikko te redzēju. Es redzēju, kā balodas pārvērtās par transformeru un pēc. Pēši sāk stāstīt visu, ko es gribēju darīt. Un pēc tam cepura aizlidoja arī tā kā šitie būtumi. Bet paga, viņiem arī bija bildes. Pēc tam skatījos Facebookā no šitāda leņķa. Bet labi, aizmir šito, nerunā ar man, kad sēž uz bēņķa. Un nezvan man, ja es nezinu, vai tu zini tos leņķus, kurus var paņemt tie būtumi, viņi lido tā kā dromu, un viņi nekad netiks uz manu hipodromu. Es pārāk ātri skrienu, pārāk ātri runāju. Viņi nevar uztvert šito, viņi nevar šito saprast. Viņi domā, ka viņi man kontrolē un būs kapreč. Bet ne, šitie putni ir kā maziņi mātreži. Spēr prom. Done nothing. Žurī gatavu dot vērtējumu. 8, 7, 7. Un noslēdzošais mums ir Burlaks. Tic vai ne, bet rakstot šīs teorijas, es domāju par tevi. Un es pieņemu, ka tu pa šito esi domājis, ka Tupaks patiesībā ir dzīvs. Mierīgi! Kamēr reperi te varā savā sulā, Tupaks ar Bigiju pīpē cigāros tur Kubā. Visi kārtībā, viņi bija slimnīcā. Un pēc tam atkal jau tirki izbrāli parādījās. Bembis nebija caurušauts, tam bija stikls tāds, ko nevar caurušaut. Visi kārtībā, un viņi domāja, ka Tupaks ir kaut kur Milānā vai arī Romā. Jo patiesībā viņa īstajam līķim te nebija tetuvējuma. Es saku, kāravi un pīķi tika izmest galdā. Ja šūgnaits varēja uzlaist visu kārtībā un uzsmaida Tupaks man, es viņu redzēju, a Kill MC. Ja tu nesaproti mani, viņš man nebesī. Viņš teica, Hennessy, un dzers teica, nē, nē, man jāiet ir uz getiņu, lai cilvēkiem tas smērē. Es Tupaku redzēju šodien centrāli tirgu pie Origo. Viņš man teica, vecais, uzspēlējam domino. Es jums satvičāju, es netaisu šeit haju. Es saku, mēs ar Tupaku esam baigiem draugi. OK. Nu ko, žūrī? Un 9, 9, 9. Aplaus. Tāks, nu tie uzdevumi, ar kuriem dalībnieki laikam ir bišķi pazīstamāk, iet vieglāk. Flirt styles par spīti tam, ka divatā malcāda bija ļoti forši momenti. Par konspirāciju uzdevumu, es saprotu, daudziem bija grūti, jo tas folijas krita nos no galvas. Tas droši vien ir lielāks skatuvs pieredzināk, bet tu saproti, ka tu īstenībā to cepuri drīkst kaut kur pavicināt vai noņemt. Kamēr tu malksi tavu raunu, tev Edgars Sniegs neapturēs. Tā kā padomā, kā tu pats vari justies ērti tajā raundā, lai varētu izdarīt savu uzdevumu. Un vēl viena lieta, nu jā, Džeki, nu cīnamies, nu ir bišķi sarežģītāk nekā uz YouTube beatiem, kas ir visi piemeklēti. Mums ir latviešu beatmaker beat, uztaisam troksni latviešu beatmakeriem! What's up?
Bet, nu tā kā getiņam jau ir laiks virzīties uz to un iesim uz priekšu un mācamies repot uz visāda veida bītiem, uz old school, uz new school, uz drilla un uz eksperimentāliem. Es ceru sagaidīt ļoti foršu finālu, un tas nenotiks bez enerģijas, tāpēc aplausi! Jā, var just, ka fujaki ir ieskrējušies, kurš vairāk, kurš mazāk. Uzdevumi tiešām arī jau vairāki desinieki, mums sāk parādīties, par to ir prieks. Jā, no iepriekšējām piezīmēm es tikai papildināšu ar to pašu. Šovs, mēs uzstājāmies cilvēkiem, kā Abra teica, tā skatuves pieredzīta. Mums ir jārāda, ka mums tā ir prieks, ka mēs esam tie repaku un ka jūs esat labākie freestyleri Latvijā. Jā, arī pieturos pie tā, ka uzdevumi ir jāpilda. Tagad jau jums ir daudz labāk par šito visu notiek un cerams, turpinājumā būs labi. Pēdējie četri saņemamies, jā. Kurš tā uzvarēs, ko? Kam tā iekšās? Jā. Uztaisam troksni! Man liekas, mani kolēģi visi jau skaidri un gaiši pastāstīja. Katrā ziņā es arī jūtu to, ka tas progress notiek. Ļoti, ļoti patīkami bija klausīties tieši to komplementāro daļu. Nevis tāpēc, ka tie bija komplimenti, bet tāpēc, ka tur iezīmējās kaut kāds konkrēts stāsts un konkrēts vēstījums. Un es arī aicinu turpmāk vairāk sakoncentrēties, man liekas, uz to vēstījumu un kaut kur varbūt ziedot atskaņu. Bet vienkārši, nu, ka ir ko paklausīties. Flows jums visiem ir amazing. Amazing. Mēs gaidām stāsts un paņšus. Paldies. Aplauss žūrijai. Paldies, Gustavā. Mēs esam gatavi paziņot. Četrus dalībnieks, kuri paliek spēlē. Un kā pirmais un iepriekšējā raunda uzvarētā. Mums ir palikuši četri dalībnieki. Atkal būs tikai divi uzdevumi. Un katrs no tiem uzdevumiem būs individuāls, lai žūrija spētu vislabāk novērtēt katra dalībnieka prasmes. Šajā raundā būs četri dalībnieki. Jums katram tiks iznests kāds unikāls kurpju pāris, par kuriem nedaudz pastāstīšu. Un jūs iedomāsieties, ka jūs uzvelkat kājās tās kurpes, un jums būs viena minūte, lai konkrētā situācijā kārtīgi noflexētu. Pirmās kediņas ir Air Jordan numur 1 Retro High. Tas ir originālais Air Jordan Chicago, nu tā teikt, kedu modelis ar vintāžas pieskaņu jau kopš 1985. Gada. Un nevienam nav noslēpums, ka pats Michaels Jordans ar šiem sneakeriem paveic ļoti lielas lietas. Ko ar to paveiks kāds brīvruna meisters? To mēs slīd noskaidrosim, bet kurš būs pirmais? Četri izčikājieties. Tu vinēji, tātad tu vari sākt. Okay. Un tava situācija. Tu esi prezidenta inaugurācijas ceremonijā. Tātad ir jauns prezidents, tu aizgaisi to ballīti, uzvilc šitos foršos sneakers, un tu vari maksimāli noflexēt par to, kā tev gāja. Okay. Jūtos tā kā pats Michaels Jordans. Es saku to, ka tiešām tagad esmu formā. Prezidenta pilī viņš man laida pie savu miesas sargiem. Viņš teica to, ka tagad burlaks sargies. Jo manas bots flotē, jo manas bots lido. Es saku pēc tam es eju paēst jau uz lido. Kopā ar prezidentu, jo viņš ir manējais šoms. Jo man ir šitās bots, es saku to, ka tronā. Jā, botas sarkans, ja tu nesaproti mani, botas sargāš. Es ar savu dzīvi, viņas maksā vismaz 5 pakas, es tev saku. Es ar prezidentu vismaz 10 bakst paņēmām. Mēs ar prezidentu kazino pēc inaugurācijas gājām un pazinot man. Visi pēc šim botām uz ielas, visi teica, visi šiks, vai es varu būt tava sieva. Es saku, nē, man jau ir vien. Es saku, šitās botas vilkšu jau pirmdien, otrdien, trešdien. Ja tu nesaproti sestdien arī, jo tās ir manas nedēļnieku botas. Pāris kvotas, es saku, pāris teksti. Jā, šitām botām augstu brāli kleksi. Var pat augstāk, es dangoju kā Jordans un mūzikāls talents kā Dainis un Forgans. Ej, uztaisam troksni! Un uz 3, 2, 1, kāds ir vērtējums? 8, 8, 9. Čevskis bija otrais. Čevski, tavs stāsts ir par New Balance 550. Tu ar šiem apaviem tu esi ieslīdējis dziesmu svētku after partijā. Au. Jā.
Es aizgāju uz to pasākumu, man tur vienkārši bija vēl vieni apavi, ko es gribēju noprīt, bet man nebija dzēriena, bet man to dzērienu uzsauca šitie te apavi, jo es viņus varētu pārdot tur te katru vakaru, jā, un tagad es te vienkārši tīlošu zāli, jā, man vienkārši te bija to skan, ļoti ausīs, ļoti, ļoti labs, jā, un tas botas ļoti dārgi maksā, viņas izskatās pēc tagad mākoļa. Tādas ir tās manas tagad šitās pārdomas, un tagad negribu, lai jūs klausītos, tajā manos niķos, es ar tam botam lecu cūkas griķos, jā, un visi zina to, tagad es te vienkārši varētu taisa bītos arī lekt, un tautu dejas ar šitām te griezt, jā, un es saprotu, ka aizniegšas arī griezus, jā, ar tām botiem, jā, es viņas tagad uzvilkšu, un es ar viņām iegriezīšu katru tusiņu, katrs tusiņš pēkšņi būs vienkārši tik stilīgs, un ar tam biksēm, botam neizskatīšos kā zilīts, neizskatīšos kā zilīts. Šitā ir tabu tēma, bet tagad negribu es dabūt. Jūs jau zinat visi, jā, un tās ir baigi labas šitās čības. Ai. Vajadzēja tev šinī skedās iet uz inauguraciju, tad viss būtu kārtībā. Un kāds ir žūrijas vērtējums? Septiņi. Deksters bija nākamā. Un nākamie apavi mums ir Adidas Stan Smith. Šīs botas būs Deksteram, kurš būs aizgājis uz dzemdību nama atklāšanas ballīti. Jo, es eju slimnīcā, jā, es tagad eju savās tūpelās. Pagaļ, jo. Šitais žeks, tagad tev valkti zaļas tūpeles un svaidas. Tas ir no tirgu, šitās ir Adidas. Večak zini mani uzvelk te vienmēr, un jaunām māmiņām ar tūpelēm es rādu piemēr. Jo, es tagad te ienāku tai slimnīca sēkā. Šitais žeks, tagad ņem ar šitām tūpelēm lēkā. Zinat mani, es viņas vienmēr nesāju un dodu piemēr. Ja vajag naudu pārdodu un nadodu māmiņām, kuras vientuļas tur slimnīcā sēž un zinu. Es tagad runāju te runāšanas pēc, tāpēc klausies, manas zaļās botas vienmēr iet, jo es ar viņām eju gluži uz to desinieku. Jā, tās zaļās botas manās kājās te būs, un es būšu tas žeks, kas tagad dievu ar viņām lūdz, jo viņas vienmēr manas mīļās tagad uziņš. Es ar viņām tā zaļā krāsa tagad uztiņš, tās botas vienmēr te manās kājās tagad svaidīsies. Es būšu savādāks ar šitām botām, es te mainīšos, jo ienāku, kad es zinu, ko es daru, ar šitām botām es vairāk un ātrāk skriet tagad varu. Ej! Dekster nāca lūdzu priekšā saņemt savu vērtējumu. Žūrija. Astoņi, septiņi, astoņi. Un nu gan, tenis Suomi nāk ar 46. Izmēru ar zibenīti. Tāds zibenīgs čalis un šis ir One's Old School Bolts. Tas ir ikonisks modelis. Un tava situācija ir kāda? Tu esi aizgājis uz centrālu tirgu, iepirkt produktus ar šiem apaviem, un tu maksimāli iefleksē. Ej! Jā! Jā! Es atnācu uz centru, tālāk visi tagad iznes. Zinu, ka man bolts, jo es zinu, ka man zibens. Tu jau zini, kamēr šitā daru, es te prosta rukāju šitām vecām tubalēm, bet tagad fleksu es babuškām ar šitiem te jauniem spariem. Kamēr šito es te daru ar vēl nogrietiem nagiem, es to daru visiem gariem, kamēr te es te kāp. Un zini, kamēr šito daru, es te vienmēr trāp, jo zini, es te nācu centrāli tirgu tur, kur var nopirkt guļu, un pēc tam es tur kuru. Un jāsaproti tā, ka jātur mani bura, tāpēc šitajiem kā bolts skrien tur, kura nezinu, man vienalga tāpat es te dedzinu. Šito tagad zibeni nevajag prosta sedziņu. Es vienkārši tagad tieši, jo zini, tagad esmos. Ciesas vai pagāju, salu pērkos Daugavdēj, salu Daugav pērkots. Gribēju tā teikt, tagad šito es te daru un ātri visu veicu, jo ja zina šitā, kamēr es te vienkārši pārskrien, atceros to centrālu tirgu un kaut kur trāpies. Ok. Tenis Suomi. Un žurijas vērtējums. Septiņi. Trīs septītnieki, un tas nozīmē, ko? Burlaks iegūst šī raunda galveno balvu jaunu apavu pāri no Bolzi. Aplausi! Ir palicis vēl tikai viens rauns,
pēc kura mēs uzzināsim, kuri divi džeki tiek finālā. Jums būs 10 vārdi, un jūsu uzdevums ir šo te vārdu iesaistīt punchlainā, iededzinot, iedurot pretiniekiem. Tenis Svamī, tu esi numur viens. Tu sāksi ar vārdu Oliņa, kas tev jāierīmē. Jā, zini, tagad visi šī te acis bolīja. Nezinu, kāpēc tev vienkārši tā kā oliņa. Krita šī te ārā, bet nu ej labāk mājās. Ne jau tagad transportu, bet tikai te ar kājām. Kamēr šito daru, man vienalga kāda čiepa. Tu sākumā tu raugi augšā tā kā būtu liepa. Bet tagad lēnām kriti, tikai septiņnieki. Kamēr slimnīcā es visus jūs izārst, ne te tieku. Nesaprotu, kāpēc, bet nu zini, kā arī ir kāpnis. Kad es nāk pret Dexteru, viņš izjūt tikai sāpes. Iedomājies šito, jo tu zini, es te ieplošu. Vairs alkoholu nedzeru, bet jums es visiem iekošu. Tāpēc šito daru man vienalga tā kā sultāns. Šitai es te karsēju, te visu tā kā vulkāns. Šito es jau daru, un zini, nauda krājies. Un redzu, ka jūs visi tagad esat sabēdājušies. Šito tagad daru, man vienalga varu pakačāt. Džimā, bet tu tagad gribu es te pulu pakačāt. Šite nāku, jo tu zini, kamēr batas pancis. Šito maucu veču tagad labāk nekā ancis. Iedomājies šito, jo tu zini, kamēr tīrs. Es šite tagad uztais ugu nitroglicerīts. Un šito tagad daru veču testi ļoti tīri. Jo zini, kamēr es te gribu štuku daudz zīmes. Pants. Nu, jāteic, ka ļoti meistarīgi. Ļoti meistarīgi. Jā. Žurī gatavi. 9, 8, 9. Kurš bija numur 2? Dexters. Raimond, vai tu vari pajautāt kādu vārdu, ar ko sākt Dexteram? Aparāts. No zemes tavi paši vecāki tagad atsakās. Jo tu esi atkarīgs kā spēļu zāļu aparāts. Es nezinu, tev ir tagad talca stāja. Bet zinu, ka tev tagad nobrucino to tiču tā māja. Veču, es esmu stalts kā ozols. Bet tu esi tagad čoks, tagad grabandi nogots. Veču, jā, tā augst skola jums nevienam nespīd. Jo zinu, ka es esmu džeks tagad tik deksmīgs. Jūs nesat priecīgi, jums nav tie smieki. Jo es zinu, ka jūs tikai pēc maniem bāriem bļa varat kliekt. Jā, un tāpēc vajag te iedzert. Ir teica, skrūva te nāk, jo tagad varu te ieliet jums. Bet visu, ko jūs darat, dīvēnā sēdētāji. Jā, jā, es esmu tagad te vērtētāji. Nekad nebūsiet jūs peldat plusta tā kā nāriņas. Un zinu, ka es eju iekšā ar jaunu pāriņu. Jo, večuk, es būšu te pieēdies. Bet tu esi kā parasti, večuk, atkal piedzēries. Ha, un Tenis Vamī ir roļīgs. Bet zinu, ka viņam tagad arī šeit ilgi goļaks. Jā, un tā ir dezinformācija. Tāpēc rādu, kā tas jādara, tā ir restaurācija. Dzird? Kad džeki paliek skarbi, tad šeit paliek arī silti. Nu ko, Dexter nāca vidusī un uzklausa savu vērtēju. 8, 9, 9. Kurš mums bija trešais? Burlaks. Raimond, tev atkal jānoskaidro viens vārds, ar ko sākt. Pampers? Oš tā, man tūlu tēma tagad. Pampers? Jā, Pampers. Skolniek tikai viens ansvers, kuri kanclers, mamma maina pampers. Visiem reperiem šitiem mājās saku atvers. Vaļā durvis, es esmu tava bieda. Tu neaugst augst un stelts, tā kā prieda. Es tev saku, marga liekas, tā ir tava darba vieta. Kur tu strādā visu nakti, spēriens te pa pakaļ viegli. Atkal, ja nesaprot, tvēriens man ir ļoti cieši. Es varu iespert tev, un tev būs salts miegs, brālīt. Jā, es saku, divas te ir pieturs. Un jums jau abiem tagad uzsisti būs divi čiekuri. Ja nesaproti, pēc tam atkal kriti. Es tev saku, viens, divi, trīs, saspārdīti. Abi ikri pēc tev paslēpies un durvis satvērsies. Es saku, satvers viegli, viņš un patversies. Hei, ja nesaproti, vienkārši tagad tie ir rietumi. Es tevi nogalināt trakāk pat par viesulu, brālīt, yeah! Tas ir kaut kāds blingvals, es saku vienkārši ar šitiem džekiem. Tālāk dimbā varat doties un sokās ļoti labi. Abi mēs esam šeit kopā, mēs redz nedzertu to šņābi. Jo tu esi pārāk jauns, tu esi pārāk atraktīvs, tu esi pārāk liels klauns. Es saku attapīgi, es varu pateikt jums visiem, jums nav nekā uz manis. Jo viss, ko tu dari, nav diskografija, bet tukša skaņa. Give me some more, troks, ne? Jāteic gan, ka rindas, kas bija pēc vārdiem, netiek vērtētas. What? Ok, Burlaks un 3, 2, 1, 10, 9, 9. Paldies!
Nu ko, mums ir arī Čevskis, un Raimond, tev ir atkal jādabun viens vārds, ar ko sākt. Ētalons, ok, ētalons. Gribēsiet mani pārspēt, jums būs vajadzīgs metadons. Jā, es esmu repa etalons. Jā, jums vienkārši skili ļoti vāji. Es vienkārši burlaki izpēršu tevi pats ar kāju. Jā, jūs vienkārši nedegat, jums vajag degli. Bet es vienkārši esmu smags tā kā egle. Jā, un esmu lielveikals, bet jūs esat maza lielveikla lauku bote. Veči, kas tas ir? Jā, es esmu izlicējis. Es izlikšu jūs ātri ārā, esmu izlicējis. Jā, es nāku jums tagad te iekniept, jūs esat te sievietes. Un es gribu ieriept, jums es tagad iepliežu. Trakā kā it kā es būtu izdērs divas alkoholi, jau te pudeles. Esmu tā kā skutelis, bet jūs braucat vienkārši ar skuteri. Jā, jūs esat vienkārši mazi kūceni. Ieturēsim pauzi, es te esmu orators, tā kā Arnis Krauze. Jā, un jums prāts ir vienkārši aizdambējies. Un es vienkārši nekad nebūšu šeit aizvēries. Jā, es vienkārši esmu ar repu nedalāmas. Tāpēc, ka esmu tā kā reperis, tas Edavārds. Jā, es tagad gribu te to tautsaimniecību pacelt augšā. Un mums būs jāsāk ar lauksaimniecību. Jē! Yeah. Opa, zemkopības ministrs! Žurija, kāds ir jūsu vērtējums uz 3, 2, 1, 10, 9, 9! Nu ko, aplausi visiem dalībniekiem. Jūs šobrīd paiet maliņā un iztaujājam žūriju par to, kā tad bija šajā raundā. Un sāksim šoreiz ar Odu. Šis raunds bija, varēja just, ka bija stresiņš, man liekas, dažiem cilvēkiem, bet man liekas, ka tīri ar uzdevumiem tika galā diezgan labi, pieturējās pie tēmām lielākoties. Šis pēdējais, man liekas, bišķiņ pārsteidz, ka tik līdzīgi varēja iedzelt fujieki, un man prieks par to. Un, tagad tie pēdējie divi, nu, es nezinu, kas tie būs, bet nu, ir jāiet uz pilnu banku. Šitie četri bija maksi audīgi. Paldies jums, gan jums četriem, gan visiem pārējiem. Finālā droši vien, ka būs Battle Offs. Tad es gaidu, ko Abri jau pirms tam teica, jā, uz vietas, iesaistam publiku un parādam, kurš tad te ir tas kolizēja ķēniņš vai gorilla, kā tur tenis vami, jā. Bet jā, paldies, uztaisam troksni visiem betlotājiem šodien. Nu, paldies, ir interesantāk, ir arvien interesantāk, es domāju, ka fināls būs pavisam interesants. Nu, laikam var jūs, ka Džeki jūtas ērtāk, ja ir vienam otru jābetlo, un man liekas, ka tas ir laikam feedbacks, kas mums ir jāņem vērā. Es pieļauju, ka battles ir arī kaut kas, kas uzrunā publiku vairāk. Kā jūs jūtaties par battliem? Nu, jā, tieši tā, kaut kas to pusi nākamajos gados jāpadomā, kā vēl bišķi iesaistīt tos uzdevumus, jo var redzēt, ka Džeki uzreiz bišķi vairāk pavarās, kad var bišķi viens otram iedurt, vai arī pateikt komplimentus cilvēkiem no malas. Tā kā to paturēsim prātā un lai ir foršs fināls! Es būtībā pāris vārdus gribēju pateikt par pašu konkursu, kas man likās diezgan izaicinošs, ka tev ir jāiekļauj tie vārdi, vēl paralēli jārīmē. Un mani pārsteidza tas, ka principā, nu, kļūdu praktiski nebija, ka visi noturēja to ritmu, un citi pat to ritmu turēja ātrāk nekā Edgars paspēja tās lapiņas meslējā. Līdz ar to mans vērtējums arī bija diezgan vienāds visiem. Jā, nu, lai veicās finālā. Mēs gribam redzēt fināla brīnumus. Nu, un jāteic, ka arī rezultāti mums ir ļoti līdzīgi. Vai mums ir? Taču kāds tuliņ izkritīs. Mums ir vienāds punktu skaits otrajai un trešajai vietai, un skaidrs, ka, lai tiktu finālā, būs vajadzīgs papildinājums. Tāpēc es aicināšu. Vai vispirms teiksim paldies Tenis Svami. Viņš šodien ceturtais. Ar aplausiem. Ceturtā vieta Tenis Svami! Un savukārt par iekļūšanu finālā mums cīnīsies Deksters pret Čevski. Abiem diviem ir pa 49 punktiem. Tāpēc aicināšu jūs priekšā un Edgars Sniegs iedos jums papildu raundu uzdevumu. Jūsu uzdevums būs battles, mainoties pa divām rindām. Un laiks ir viena minūte. Vai jūs esat gatavi? Kurš sāk? Čevskis sāk. Čevski, pamosties, Deksteri, pamosties. Tā ir cīņa par finālu. Visi kopā. 3. 2. Aiziet! Ejo. Čau. Divas lindas. Jā. Okay.
jāpild jauns večuk, man te tiešām sāk jau besīt. Finālā nav vietas, mums abiem pietot resnīt. Veču, ko tu saki, tu jau startā čau, ko es zinu, kā tu norī, vagad teikt te nos, bro. Jā, tu norī, jā, tikai tad, kad devu tev, zini, ka vienkārši devītnieku nevar ielikt tev. Neko repo, tu tagad te nepaspēji, čot, tev te nav vieta, tu tā kā levits arī levitēji. Saki, vienkārši paldies žūrijai par šito iespēju, viņi tev vienkārši padev iespēju kā piespēli. Jā, tā piespēle, kuru paņem viņi tevi piesmēja. Zinu, ka es tā kā iepriekš tu burlakam iespēru. Iespēru, jā, un iespēršu arī tev, brālīt. Jā, tu vienkārši skaitīt, kā būtu apkurījies vai palīt. Veču, tas bija tu te iepriekš. Tu tagad runā jēlības, tev varbūt labāk pietiek? Nē, nepietiek, vispār man nav gana. Vienkārši, veču, tagad tā naudiņa būs mana. Tev nav gana, bet tu esi bāli, ko tu dari? Jā, tu dzer te pino kolāda, tu esi kāve cene laba. Kāpēc prasi man, ko daru, jo es rapoju? Bet no rapa laikam Dexters nesaprota neko! Ko tu nesaproti, tu te neturi līdzi? Un es zinu, ka tagad tu stāv uz vietas, atkal tu te krīti. Nē, nevis es neturu līdzi, tu neturi līdzi. Vienīgi es kaut tu marki, tu redz pie vārtiem, tik kaut zīgu. Atkal kaut ko ņem un šaukoj. Atkal sanāk tā, tev te nekas nesanāk. Labāk lec prom, jo tu te neesi uz šīs pierestāls. Jā, čaukoju, bet vismaz veču, ka es to daru skaisti. Bet tu pat nesaproti, kas ir rindu skaits. Rindu skaits, tu iepriekš pats čaukoj. Atkal jau atkārtojos, ej tu nosbro. Jā, tu visu laiku pieturies, kas bija iepriekš. Bet mēs te esam uz vietas un laiks ir tagad iepliest. Okay. Šajā brīdī mēs nerādīsim atzīmes, jūs piecelsieties kājās un uz 3, 2, 1 vienkārši norādīsiet uz finālistu. Un tātad visi kopā. 3, 2, 1 un... Čevskis ir finālā! Urā! Ļoti labs papildu rauns. Aplausi arī Dexteram! Burlaks, protams, ir finālists, un finālists ir arī Čevskis! Wow! Un finālā būs divi uzdevumi. Mēs tikko redzējām battle pa divām rindām. Tas būs otrais uzdevums. Jums katram būs viena minūte, lai bez iestarpinājumiem vienkārši notisotu pretinieku. Akmens, šķērs, papīrīts, 1, 2, 3! Akmeņš, šķērs, papīrīts, 1, 2, 3. Akmeņš, šķērs, papīrīts, 1, 2, 3. Čevski, tu sāc, tev ir viena minūte. Pasaki visu, kas ir sakāms par burlaku. 3, 2, 1, aiziet! Jā, Okay. Burlak, tagad tevi šovakar es šitien iznīcinu. Es te sēju nevis sēklas, es te sēju iznīcību. Iznīcību veču, tu te var no manis sagaidīt. Kāpēc es tik drums, vecīt laiks ir tagad pasmaidīt. Jo tu finālā tagad esi pret īsti zvaigzni. Nesaprotu, kāpēc tu savas vēnas tagad graizi. Redzēju tavas rokas, man ir ļoti tevi žēl, jā. Un es atteiktos no tevis, ja es būtu tevs tavs. Ja es būtu tevs tavs, man ir ļoti žēl mans dēliņš, kurš vienkārši izskatās pēc maza ērma. Večuk neizglābs tavs tavs sterps, jā. Tas ir ļoti glīs sterps, bet tu esi ērts, jā. Jo mēs tevi gribam iznīcināt, mēs pret tevi potējamies, jā. Večuk, labāk ej tu projām pagriezies pret muguru ar mani. Tas bija skaists skats, jā, un vienkārši labāk es tagad to taisi pats. Es šito skatu negribu redzēt tavu seju. Tāpēc kādēt, tad mans ego tikai brūk uz leju. Tad, kad redzu tavu seju, vienkārši te pretīgo, es te gribu iet prom, un es to arī daru droši. Mala čaga! OK. Nu ko, burlakam ir iespēja atbildēt un atkal visi kopā. 3, 2, 1, aiziet. Whoop. Jā, tu esi tagad ko? Kas tu esi tagad ko? Ha, OK. Jā.
Es tev saku tagad, tu vienreiz iemācīsies trāpīt bītos. Un ja tu te esi zvaigzni, tad tu tikai zvaigzni krītoši. Jau, es saku to, ka tagad eksistence manu aizmirs, ka teicis to, ka cels ir pakas. Jau, Čeps, ka ko tu runā, ko tu vari teikt. Es tev saku tev, ka šļupsti tev esmu vienkārši tagad fakes. Hei, hei, es tev saku to, ka nāc pie manis bildēties. Ja nesaproti tagad čelkas projemas smilkstēties. Jau, es tev pārbraucu pāri šeit ar buldozeru, gaļa zeru. Tagad tava palāta ir atvērta. Ja nesaproti mani, kaut ko nesacer. Es tev saku skilu īstu, nevarēsi paslēpt. Kas te, as te, es ieskrienu ar teroristu. Nesaproti mani vienkārši tagad, tā kā tu gribi nenotiks. Es tevi nogalināšu, pat ja man par to iedos roku. Es tev saku apbrauc visu bloku. Nesaproti tagad vienkārši šoku paķer. Rekur es un rekur tu, tavs galvas savs ir manā rokā. Es tev pateiktu, jau, ja tu nesaproti mani, atteiktu. Tev jebkuru darba vietas CV, es tev saku, tupsēs. Nu ko, šajā brīdī jums nav vēl jāizliek. Šis ir tas brīdis, kad jūs mainīsieties pa divām rindām, līdzīgi kā tas bija raundā ar Dexteru. Un te nu gan jūs mauksiet, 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 kamēr mēs teiksim pietiek. Ilgais ceļš kāpās uz šī gada štuka un zelta olas par bazaru. Uzvarētāju noskaidrošanu ir pašā Everestā. Tādēļ visi kopā trīs! Aiziet! Jā! Tev ir asāru peļķis, tev uz kapa lieku neļķis. Jā! Jā, tā bija viena rinda burlaka, baigi iemācīties, te skaitīt citādāk, tu zaudēsi, jā, tas ir atik bailīgi. Tas ir atik bailīgi, bet baidies tu no manis, esmu bugīs, bugīmen zem tavas gultas arī. Jā, man ir bail no tevis drēbis, tev ir pelēkis, izskaties pēc pelnēm, tu tūlīt nebūsi kremēts. Es būšu kremēts, bet es esmu krematori. Es saku, vajag pie Dextera uz laboratoriju. Braukšu pirms no laboratoriju, padalīšos ar to štuku, jo burlaks jūs redējāt kā no viņa smuka. Es nu viņai te nāku pretī, es tev saku saus. Viss ir kārtībā, man rokās ir tevs galvas kaus. Jā, dabūsi tu tūlīt ar pa treniņiem, jo kāpēc tu atnāci uz treniņiem, jo tev ir treniņa bikses. Man ir treniņa bikses, es tev saku promo. Viņš teica, tev nav voli, jāzvana ir Baltikovo. Jā, te taisam promo, bet šur tad kāpēc tu te esi, jo tu tikai vienkārši visus cilvēkus projām esi. Aiztai smūti, tu esi netīraks kā Oda Botas. Es tev saku, viss ir kārtībā un dodu stopu. Jā, Oda Botas ir ļoti netīrs, bet vismaz es neesmu tu, es te neesmu kretīņi. Es esmu kretīns, es tev saku materiāls ar substants. Īsti bāri mūsdienām mums atgrieza pat Gustavu. Kāpēc tu te runā par bāriem, es arī saku bāri. Bet burlaki skatos taisni un redzu tev pāri. Vienīgie bāri, kas ir ar tev, tas ir ar cietums. Es saku to, ka vienkārši tagad atkal riebums no tevis. Ja es būšu cietumā, ja es būšu cietumā, tāpēc ka es jau tī kaut ko brīzmīgāku cietu, jā. Es esmu īsti, bet apmierināju tavu draudzeni. Viņa dēļ manis brālīt palika uz sauzems. Ja tu gribi manu draudzeni, tu tad sauc viņu. Jā, veču, tu esi sausāks pat par sausiņu. Es esmu saus par sausiņu, tava lelīt. Piedod, nē, es negribu, viņa ir pārāk neglīt. Ja es tevi pienā varētu tagad te pamērcēt. Jā, vienkārši veču, gribu tevi tagad aneksēt. Tu mani gribi pamērcēt, vai ko tu dari? Es tev saku, visi kārtībā, jau koka zari. Jā, koka zari, jā, tieši tu esi tik saus. Jā, vienkārši tevi tagad zālītē es izpļaušu. Ževski, nezinu, kāpēc tu iedomājies, kā tu celsi. Visi kārtībā, jau puliņi tavi ir velti. Puliņi nav mani velti, šito jau tu teici pagājuši gadu. Nāc ar kaut ko leču, tu lejāši labi, ar kaut ko labāku, jā. Nesi Antis, nesi Gustavo un nesi Skutels. Tu esi tukšāks kā tukšs sūdens pudels. Jā. Gustavo dziesma bija viena tāda beidzot. Un gribu, lai tu arī tagad šito pateiktu, jo saku to, ka tagad nosviču metot kārtis. Kāpēc repo labāk paliec pie savas reportāžas? Jā, a mana reportāža būs nākamā par tevi. Un tad es uztaisīšu par to, ka cilvēks ir bez smadzenēm. Šī ir kauja, man ir smadzenes no pazemes. Es nāku, esmu Tysons, bet tu esi manifest. Jā, tev ir smadzenes, bet viņas tarpu apsēstas. Un es ceru, ka viņas arī drīz tiks apēstas. Trīs tik sapēsts, es saku baigais trips. Česki jāmācās runāt un jābeidz tev rīt ripas. Jā, es nerīju ripas un runāt diezgan labi māku. Bet esmu koloritāks pats par tavu dāmu.
Tas ir tik smieklīgi, tu mazais fanu puika, atceros, kā toreiz pielīdi man. Jā, šitais ir smieklīgi, ja tu vispār kaut ko te centies. Jā, veču tavi pūliņi arī ir sen lieki. Sen lieki mani pūliņi, bet vairāk es saku pa tavu galvu, tā kā dievs es varu staigāt. Burle, kāda sajūta, to štuku tev te nedabūt. Jā, tu gribi pagūt apsteigt mani, bet nepagūsi. Vai jums šis patika? Uztaisam troksnē! Vai jūs šo gaidījāt? Nu ko, šajā brīdī, žūri, jums būs jādod savs verdikts, savs lēmums. Džeki parādīja labu sniegumu, uztaisam vēlreiz troksni Burlakam. Uztaisam vēlreiz troksni Čevskim. Tātad ziņa no žūrijas ir tāda. Viens pacēl vienu raundu, otrs pacēl otru raundu, un tāpēc ir papildu rauns. Tātad mūsu papildu rauns būs tieši tas pats uzdevums, ko mēs tikko redzējām. Vēl pa divām rindām mainoties. Čevskis sāk. Uz trīs. Iešu no otras puses. Divi. Aiziet! Jau, esam uzlādēti un esam arī padērušies. Ceru, tu un tava ģimene visi ir paslaipušies. Es tev saku to, ka tu esi gurķis, kurš ir marinēts. Vēl lēlēmīgāk par tevi, tikai būšu tavi bērni. Jā, marināde man ir ļoti, ļoti garšīga, bet lūdzu uz virtuvi burlaciņ mazais marš drīz. Es tev saku to, ka virtuvē es sagriezīšu tevi, ja tu nesaproti kārtējo reizi sabliezies. Išķēdīšu es vienkārši to tas stikla burku, un tad es ar tām lauskām nogalināšu mazo turku. Mazo turku, es tev saku pilnas kolbas, neesmu turks, esmu LV rap Ancis Kolmans. Kas Ancis Kolmans, mums tā te ir tikai viens, jā, bet veču kvets, tu nemāki vispār te pliest, jā. Mums ir tikai viens, jā, tu sabojājies piens kāba, ja tu nesaproti, būt pri durakam tev piestāv. Jā, man te piestāvē, tu tava draudzene, tāpēc viņa mani arī tagad sauc. Ne? Mana draudzene izvemtos, ja ieraudzītu tevi no rīta, es tev saku to, ka jāliekas ir šlīpi. Tavai draudzenei šitais battles vispār nepatīks, tāpēc, ka batlā šajā burlaks Čelski nesaliks. Es tev saku to, ka tagad Jāni dimmu, tu esi tik neglīts, tev no rīta vajag rimmu. Kāpēc tu grūsties, vai tas ir mazā zēna sindroms? Es vienkārši varētu tevi prom, tagad te dzīdroši. Dzīdroši mani nevarēsi prom, jo kad es nāku šeit, tad tu ripu atkal to. Jā, večuk, tagad es esmu tā kā dievs, jā, un tu esi ļoti priekš manis te viegls svars. Viegls svars, ja tu esi dievs, tad tikai tā kā anāls, es saku to, ka viegli. Jā, man te viegli tiešām ir pret tevi betlot, jo nemāki tu vispār pateikt pret mani te neko. Neko, neko, es saku to, ka tev varu pateikt, abi esam dievi, bet es esmu Zeus. Jā, es esmu Zeus, bet tu esi sliktāks, jā, vienkārši Džeki, tev vajadzētu iet tālu. Čevskis tā kā suns skrēja, tā kā burlaks svilpa, jo viņam ir sliktas rindas, man ir netīras cilpas. Nu ko? Tas bija papildu rauns. Jā, tas gan bija karsts vakars. Kurš gan būtu gaidījis šādu finālu? Šajā brīdī mēs skaitīsim no 10. Nu ko? 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Uzvar Plesa! Aplaus! Hell yeah, baby! Ha! Lielas paldies Ghetto Games komandai, Raimundam Elbukjaram, Edgaram Sniegam, Antonam Semenaņakam. Sorry, ka es pareizi pateicu. Semenaņakam, viss pareizi. Un arī visiem pārējiem, kas stāvēs šitām te divām teltīm un taisim šitie krūtas pasākums par brīvu velti! Paldies, Lielas Burlaka, paldies visiem skatītājiem!